Re, viss ēters ir te! Dzejnieks, tulkotājs un atzējotājs Māris Salējs darbdienās sastopams rakstniecības un mūzikas muzejā, kur viņš darbojas ar pēckara, piemēram, Knuta Skujnieka, Imanta Ziedoņa un Leona Brieža dzeju. Pie viņa paša dzejoļa līdzīgā komponistiem vienkārši ierodas un lūdz sevi pierakstīt. Citreiz ir tas impulss, viņš ir zemdegās kaut kur turējies, tāpat kā ar to medeņa sonetu. Un viņš pēkšņi izlaužas un tad ir jālec ārā no autobusa, jāapsēžas pieturā. Un, nu, tas bija tāds brīdis, kad tu jūti, ka tas dzejolis tevi satver, sagrābj un ar visu savu formu. Viņš ar savu formu, ar soneta formu, viņš pieprasa. Viņš pieprasa, lai viņš notiktu. Šo transportā atnākušo dzejoli, kas iekļauts viņa jaunākajā krājumā tuvošanās, dzejradis mums arī nolasa. Tā ir, ka nāve nezin sava mēra. Dievs viņa sasti necērt nost, skan apkārt balsis jukušas un sēras, un dzīve sairst graznos putekļos. Apmēram pussimts dzejoļi, kas atraduši Māri un tagad izdoti mākslinieces Zanes Ernštrētes ilustrētajā grāmatā, pierakstīti no 2010. Gada. Pēc kārtas piektais izdevums esot stāsts par tuvošanos pasaulei un dzīvē caur dažādiem uztveres uzzipsnījumiem, kuros pasaule ir ļāvusi uz īsu mirkli sevi ieraudzīt un saprast. Šoreiz redaktori ir mana dzīvesbiedre Zane Daugule. Un viņa mani palūdza iedot dzejoļus, un man ir tāda sajūta, ka es pats gandrīz neesmu piedalījies, ka nu, mans pirksts ir tikai pie tās dzejoļu tapšanas, un tādēļ man ir tāda sajūta, ka tā grāmata ir tapusi pati no sevis. Vēl pēc tipogrāfijas smaržojošā dzejas grāmata kopā ar lasītājiem atvēršanas svētkus piedzīvos 13. Janvārī Jāņa Akurātera muzejā, abu dzimšanas dienā. Piezvanīju uz muzeju un teicu tā un tā, un vai tā nevarētu būt 13. Janvārs, kad arī Akurātera dzimšanas diena. Un Rūta Cimdiņa teica, ka tas ir ļoti brīnišķīgi, jo arī notiks vēl divi skaisti pasākumi. Un tā tas arī sakrita. Zane Brikmane, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.